Ķīnā, Guangzhou, 2023. gads, izstāde Intergeo. Tā ir tāpat līdzīga izstāde, kā Vācijā notiek Intergeo katru gadu. Šeit notiek Intergeo Ķīnā no 27. novembra līdz 29. novembrim, 3 dienas. Pirmajā dienā es biju iztaigājis apkārt, kopumā tur bija 2 halles, un, protams, tas produktu klāsts, ko piedāvā un ko es biju redzējis, viņš ir nedaudz atšķirīgs no tā, ko piedāvā Eiropā. Izstāde pati vairāk tā kā Ķīnas tirgumu, jā, bet ja jūs esat atbraukuši ciemos uz turieni, tad vienmēr var kaut ko atrast labu vai interesantu priekš sevis. Pieņemsim arī Hexagons, arī piedalījās ar Geomax un Leiku. Šeit arī mēs redzam Unistrong, jā, jeb Stonix vietējais, un arī piedāvā lūk šitās maziņas laivas. Tas ir ļoti maziem projektiem, ja tur nepieciešam kaut kādu dīķīti uzmērīt. Tāpat arī pa 3D skenēšanu ļoti daudz ir bijis, un Topcons arī bija piedalījies tajā visā izstādē. Mēs redzam arī vairāk tā kā GNSS, tahimetrus, nivelierus. Ja mēs tā paskatāmies, varbūt šāda lūk dizaina mēs jau sen neredzam mūsu plauktos un arī Latvijā, bet viņam ir piedāvājums un notiek arī tirdzniecība un arī cenšas tā kā noturēt to precizitāti. Tāpat arī šeit ir, jā, ja jūs bijāt Intergeo, jūs mums redzējāt, ļoti liels stends, vairāk vai mazāk, tādas tā kā vienkāršotas sistēmas, tahimetri praktiski visur, kā lai saka, vienādi izskatās, jā, X-grids ar saviem jaunām tehnoloģijām, ar skeneriem, rokas skeneriem, ar viņiem man sanāca bišķiņi ilgāk parunāt, jo diezgan ieinteresēja viņu produkciju, tāpat arī līderu iekārta priekš bezpilota gaisa kuģa. Lūk šitais rokas skeneris, jā, ar kuru palīdzību var iegūt 3D punktu mākoņu. Un jaunums no viņas puses X1, arī ļoti interesants variants, jā, mērniecībā. Kā redzat, arī backpacks viņam ir un risinājumi dažādi. Protams, arī bija DJI. DJI bija parādījis savu dockstation priekš Maviciem, jā, tā kā L2 arī bija, P1, matrica jauna 350. Praktiski viss produktu klāsts bija. Un bija pienācis arī pie FOIF. FOIF te ir optisko instrumentu ražotāji, un tad tur varēja arī apskatīt kaut ko jaunu no viņiem, kas būs. Arī zemūdens kartēšana, jā, kā redzam, arī sonori dažādi visādi ir, un tāpat arī viņam ir bijusi tā prezentācijas un konferences, bet pārsvarā, kā jūs redzat, arī video šobrīd, jā, ļoti daudz tādu tā kā piedāvājumu no aksesuāriem, prizmas, kārti, štoki, detaļas, remonta detaļas, arī redzam, arī šāds lūdzu es biju pamēģinājis, bet bišķi neapmierināja tā kvalitāti, jo kaut kādā plasmas negāja. Arī, protams, 3D nivelieri, lāzera nivelieri, ļoti liels klāsts aksesuāri, tiešām bija ļoti daudz. Tas ir principā arī, kāpēc man ieinteresēja šī izstāde, jo gribējās iepazīties tuvāk ar to kvalitāti, jo pilnībā visu uz Intergeo viņi nevar atvest, kaut ko mēs to uz vietas varam redzēt. Lūk, šī tāda prizma, Geomax, arī, redzat, ar Geomax logo ir iespējami arī iegādāties Ķīnā. Tāpat arī ceļu būvei, protams, visādi dažādi sensori, ko izmanto arī šodien būvniecībā, tā kā visādi testeri, visādi sensori, tā kā viss, kas ir nepieciešams, lūk, varat arī atrast šeit, apskatīties, jā, un ja kaut kas tiešām interesē. Arī viens no interesantiem momentiem ir mazais RTK, kā redzat, mazā anteniņa, jā, un piespraužas iekšā jūsu tālrunī, jūsu smartphone, jā, tur vietu tālrunī, un varat sasniegt arī centimetra precizitāti. Parunājam, garantē, protams, visu to labāko, centimetru precizitāti un tā tālāk, bet, atnāks, redzēsim. Kā redzam, arī elementāri parastie lāzera tālmēri arī ir, jā, visdažādāk, ar temperatūru arī var mērīt un termo devēja un
un viss kaut kas. Tā kā aksesuāri ir ļoti daudz, ļoti dažādi ir, jā, tā kā klāsts ir ļoti liels, tāpat arī redzēt, tas turētājs, kontrolieru turētājs jau ar papildus tur podziņām, kā viņu var tā kā saregulēt, noregulēt un ļoti ērti pārvadāt, pieņemsim, saliekt viņu šādi un transportēt tālāk uz jūsu objektu. Papildus aksesuāri, protams, visādi sīkumi, jā, un arī, protams, 360 kamera, kas ļoti varbūt būtu interesanti arī, kas liek sev uz mašīnas vai staigā ar GNSS un grib 360 tā kā skatus. Nu, kā variants, protams. Un arī, kā redzēt, arī savienojumi Lemo visdažādāki, pieņemsim, remontu komplekti, ja gadījumā vadi aptrūk, un tad var izmantot. Nu, un rati, protams, arī daudz tādu bija, dažādu visādi izmēru un krāsas. 3D sistēmas mašīnam, mašīnu kontrolu saucamie, jā, tā kā šeit arī bija pieejama no vairākiem ražotājiem. Un 3D skeneri, handheld skeneri, protams, viņi praktiski visur, pie katra galdiņa bija, jā, un mēs redzam arī backpack somu, jā, un ar to pašu kameru, kas bija iepriekš. Tā kā, piedāvājam daudz, lūk, arī kastītes var iegādāties, arī remontu komplekts un detaļas, varbūt kaut kādas no jūsu instrumentiem. Tā kā šeit viss ir izpildams, izdarāms, jā, varbūt Eiropā jūs neredzēsiet šī tik atklāti, bet šeit, lūk, viss ir pieejams un var iegādāties. Draugi no XYZ arī piedalījās Intergeo, piedodiet. Un bija interesē, protams, šitais štoks 5-metrīgais, kas ir izpildījis no pilna karbona. Domājieties, svars šim štokam ir tikai 750 grami, jā, izstrādāts no speciāli tā kā karbona. Nu, un arī citi, kādi mēģināja parādīt savus 3D skenerus. Īstenībā es bišķi nevarēju saprast, ko te izmanto un kāda tad viņam tehnoloģija tieši šim skenerim, bet viņi nodrošināja mani, ka visi precīzi. Nu, lūk, Geomax arī Ķīnas tirgu, kā viņš izskatās. Bišķiņ citādāk, protams, dizains, jā, bet iekšas, kā saka, plats ir visur vienāds. Nu, tur pēc skata, pēc visa atbilst vietējiem tirgumu, tā kā viņi pieprasa to arī, principā, tirgo. Nu, varbūt šādus mēs te neredzēsim Eiropā, jā, bet no Ķīnā šitādi brīnumi arī ir pamanāmi. Nu, standarti 75, 95 robotizēti tahimetri, tāpat arī stacijas parastās, jā, un viss tas, kas bija, principā, pieejams. Nu, arī par skenēšanu attālināto, nu, kā lai tālis pēc skenēšanas un kamerām, lūk, arī diezgan tādi interesanti georadāri arī viņam bija uz vietas tur parādīt, ko. Nu, ejam atpakaļ pie mūsu skeneriem, jā, pie rokas skeneri, kuru sistēma, kuru uzstādām uz transporta līdzekļa, jā, tāpat arī backpacks ir un RTK antena. Un es biju parunājis nedaudz ar ražotāju no R&D grupas par tieši šo jauno X1 skeneri. Ļoti interesants risinājums. Gaidām tad, kad viņi varbūt jau viņu pilnībā pabeigs un mēs varēsim tad viņu testēt un skatīties. Nu, šitais ir produkts arī jauns no produktiem, 300 metri attālumā jau skenē rokas skeneris un šeit mēs redzam jau demo, kur mēs redzam jau punktu mākonis jau nokrāsojas automātiski, jo lūk šim skenerim X1 ir divas kameras, kas ir paredzētas nokrāsošanai, divas kameras, kas ir paredzētas tā kā stabilizācija, jā, visual slam un plus lidar. Nu, šādi izskatās uzreiz mūsu punktu mākonis, mēs varam viņu apskatīt uzreiz tiešsaitē, jā, mums nekur nav jāiet, programmatūra nav jāizmanto, un lūk, šādi mēs varam izpētīt, papētīt savu punktu mākoni, kas ir ļoti interesanti. Jā, un lidara sākumā bija domājis, ka tas ir produkts vairāk tā kā mērniecība. Nē, tas ir glābšanas dienestiem, jā, jo tur ir 3 sensori, nu, tur, protams, RGB, lidar un arī infrasarkanā. Lai varētu tā kā glābējiem palīdzēt tikai vairāk atrast, redzēt cilvēkus, jā, vai kaut kādu izmeklēšanu no gaisa. Jā, šādi lūk tā kā piedāvājumi tur bija. Nu, ne tikai piedāvājumi, bet vairāk, man liekas, ka
iespējas, jā, un redzam, cik daudz reāli spiež uz 3D, jā, backpacki modelēšanu, uz to visu rekonstrukciju, pat 2-3 skaneriem liek kameram un vairāk tādas tā kā, man liekas, es nezinu, šeit klāt es nebiju nācis baigi neko prasīt viņiem, jo man izskatījās, tas ir bišķiņ pa smagu, bet, kuram katram kādam vajadzībam, ko vajag, bet šeit diezgan nopietnas tā kā aparāts. Jā, kā es jau biju minējis, 3D visur, GoSlam arī parādīja savu sunīti. Bija interesanti pavērot, kā viņi staigā, bet es tā arī nebiju redzējis, ka viņi varētu ieslēgt to skeneri. Bet, mēs ar viņu sasveicinājāmies un tad es aizgāju tālāk. Čintargeo izstādē ir vieta, kur aizbraukt un kaut ko apskatīties. Liels paldies, protams, draugiem no AlphaGeo par uzņemšanu un paldies jums, ka skatieties, un ja ir kādi jautājumi, droši rakstat. Atā!